Re, viss ēters ir te. Skits jau ir ļoti daudz un varētu droši vien rīkot atsevišķi izstādi tikai ar skicēm. Nu, tā un bija tāds efektīgs gobelēns, 73. Gadā tapis, viņš tika arī izstādīts viņa pirmajā personāla izstādē Aizrobežu mākslas muzejā Svētku deja. Pasūtītājs bija, man liekas, vai no kultūras ministrija vai mākslinieku savienību, un tad bija tāds ierosinājums, ka vajadzētu šo darbu paplašināt. Un tā viņš vēl nūauda šai centrālajai daļai vēl divas sānu strēles, kur vienā bija muzikanti dejotājiem, un otrā vēl malā bija tāds meitenes, kuras gaida. Un tātad no šis darbs tika, un viņš tika pabeigts 75. Gadā, un izstādīts Venēcijas bienālē. Nu jā, nu, protams, tas bija Padomju Savienības paviljonā. Ja. Ne, viņš pats tur nebija, un diemžēl arī nav saglabājušies tādi kadri, ka nu, šis darbs ekspozīcijā vai kaut kas tāds.